Там спортивные мероприятия или мероприятия в тему спорт. И как раз это там на площадке устраивают мероприятия, и там уже может быть больше веселья. В общем, это сейчас то время, когда ты не просто делаешь мероприятия, как ты привык делать, тебе хочется много больше думать, потом могут все записать, и в этом подумать, вы слышали восторженные, так много восторженных отзывов именно с фразой «Мы никогда такого не видели». Šai situācijai pieiet arī gan interesanti, un es domāju, ka šādā veidā arī lekcijas skatīties, klausīties nemaz slikti. Jā, kā jau dzirdējām, visas kārtas nemaz netika atklātas, un droši vien daudz ko jaunu un interesantu varēsim uzzināt tie, kas nav bijuši Eduarda Pāvula muzeja istabā, kas droši vien kādu brīdi arī nav skatījušies ilgo ceļu kāpās, pēc kā jubilārs, par kuru vērts atcerēties, un kas zina, mēģināt un meklēt iespēju atkal arī šobrīd to noskatīties. Paldies, tā laimas lapa par lekciju, kas mūsu kalendāros iezīmējama nākamnedēļ datas upas lekcija Eduarda Pāvula ilgais ceļš jūrmās kāpās.